Man māksla nozīmē ļoti daudz, ja man vajadzētu pateikt vienā vārdā, kas ir māksla un ko tā personīgi nozīmē man, tad vienā vārdā es teiktu, ka tā ir iedvesma. Vizuālā māksla ir kaut kas tāds, kas man ļoti spēj saviļņot un dot tādu pamatu arī to garīgo barību un to materiālu kaut kādiem saviem, nu, savai dzīvei, saviem sapņiem. Man ir ļoti svarīgi, lai māksla būtu man apkārt ikdienā, jo no tā es iedvesmojos, es nomierinos, es gūstu tādu dzīves enerģiju un tas, ko es redzu ikdienā, māksla ir man apkārt arī manā darba vietā. Un es redzu, ka cilvēks ienākot ārsta kabinetā, ieraugot šos te mākslas darbus, krāsas, viņš varbūt aizmirst to uztraukumu, kas viņam ir nākot. Un tas tā kā līdzsver un palīdz sakārtot domas un noņem to spriedzi. Man tas ir ļoti būtiski. Varbūt daudziem šķiet muzejs, nu, ka tas ir tā kā dārgs apģērba veikals, kur ir viss ļoti skaisti, viss ir ļoti, ļoti dārgi un daudz cilvēku varbūt šķiet, ka tas nav priekš manis, tas ir man nepieejams. Tāpēc man ļoti patīk visi šie projekti, kad māksla kļūst tuvāka un mēs to mākslu iznesam sabiedrībā. Protams, ir jāatrod šis laiks un tad, kad cilvēkiem ir jādomā par eksistenciālām problēmām, tad šķiet, ka mākslē nav vieta dzīvē, ja, kad man taču ir tik daudz problēmu. Man vienmēr māksla ir tieši palīdzējusi pārvarēt šīs problēmas. Un es domāju, ka šie projekti, kad jā, māksla tā kā kļūst tuvāka cilvēkiem, ka tas arī pasaka to, ka tā ir tā sarkanā lampiņa, kad apstājieties un apskatāties, un tas jums palīdzēs tajā ikdienas steigā, tajās problēmās. Tas dos jums enerģiju. Māksla var atrasties, kur centrāla tirgu stacijā. Jo tas ir tikai tāds priekšstats, ka māksla ir ieliekama rāmītī, kad ir jābūt šim rāmim. Es esmu par to, lai mēs to rāmi paplašinam un padaram tādu, lai viņš ir saprotams lielākam cilvēku lokam. Mīlestība pret mākslu, tas nāk no ģimenes, no mazotnes un ir svarīgi, kad mēs vedam savus bērnus uz izstādēm un es domāju, ka modernās mākslas muzejas, kur būtu varbūt kāds stūrītis bērniem, kur mēs varam atvest savus bērnus un kas būtu ļoti svarīgi arī tāds tikšanās ar pašiem māksliniekiem. Man šķiet, ka šī tā kā enerģijas apmaiņa starp mākslinieku un skatītāju ir ļoti būtiska. Jā, RTU ēku es redzu ļoti, kā ļoti piemērotu vietu modernās mākslas muzejam, jo ēka pati par sevi ir atspulgs mūsu laikmetam. Viņa pati par sevi ir ļoti interesanta un daudzšķautņaina. Un tieši šādas arī redzētu modernās mākslas muzeju. Un arī šī ta vieta, tā lokalizācija, tā tad it kā arī pašā Rīgas sirdī, Vecrīgā, tā kā, kur vecais satiekās ar jauno, ja? Es domāju, ka gan no visiem viedokļiem, jā, tā būtu ļoti pateicīga vieta.